Latvija ir vienīgā vieta uz zemes, kur vēl joprojām dzimst Padomju Savienības pilsoņi. Tā no Eiroparlamenta tribīnes paziņoja Latvijas eirodeputāts Andrejs Momikins. Un, diemžēl, tuvākajā laikā šī situācija paliek nemainīga. Saeimas deputāti neatbalstīja Latvijas prezidenta Raimonda Vējoņa iniciatīvu, kas paredzēja automātisku Latvijas pilsonības piešķiršanu nepilngadīgiem nepilsoņu bērniem. Lūgumrakstu ir parakstījuši vairāk nekā 21 tūkstotis cilvēku no Igaunijas un Latvijas. Mēs runājam par nepilsoņiem divās valstīs, Latvijā un Igaunijā. Mēs šajā lūgumrakstā lūdzam piešķirtu Igaunijas nepilsoņiem tiesības piedalīties politiskais partijas, tas nav aktuāli Latvijai. Mēs lūdzam Latvijas nepilsoņiem ļaut vēlēt pašvaldībās, tas nav aktuāli Igaunijai, jo tur nepilsoņi jau piedalās vēlēšanās, un ne tikai nepilsoņi, bet arī, piemēram, Krievijas pilsoņi, kas pastāvīgi uzturās Igaunijā. Un mēs lūdzam abām valstīm, abu valstu nepilsoņiem ļaut piedalīties Eiropas parlamenta vēlēšanās. Eiroparlamenta viedoklim piekrīt arī Daugavpils iedzīvotāji, kuri ir pārliecināti par to, ka nepilsoņu temats jau sen ir izsmelts. Ideja ļoti laba, apsveicama. Tas lielā mērā uzliek vecāku atbildību par izvēli un arī viņu lojalitāti pret Latvijas valsti. Es domāju, tas būtu labi, jo es domāju, pietiek. Jo dzīvoju Daugavpilis, es piedzīvoju, kad izrāk šeit ir cilvēki ir lielāka lojalitāte un viņi vairāk patriot nekā, es domāju, Rīgā. Vecāki nav tiesīgi dažbrīd izlemt bērnu piedarību. Ja, ja viņi piedzimst, ja, cita lieta, ja viņi izlēma, tad viņiem arī jārēķinās ar to, ka viņiem viņi laupa bērniem kādu priekšrocību, ko viņi varētu Latvijas valstī iegūt. Es domāju, ja bērns dzīvo šajā valstī, tad viņam ir jābūt pilsonībai, tiesībām un Latvijas pilsoņa statusam. Vajadzēja jau kā minimums pirms 10 gadiem šo lēmumu pieņemt, nevis tagad. Iniciatīva velikaliepna. Iniciatīva ir lieliska, ir aizkavējusies, protams, bet labāk vēlāk nekā nekad. Nu, bet kā, ja bērns ir dzimis Latvijā, kāpēc viņam neiedot pilsonību? Jau sen vajadzēja, tik daudzus gadus dzīvojam neatkarīgā Latvijā, un tikai tagad nolēma pacelt šo jautājumu, kas jau sen ir nobriedis. Esmu šeit dzimis un esmu nepilsonis, kaut gan dzīvoju šeit gandrīz 70 gadus, bērni un sieva arī ir nepilsoņi. Piedodiet, bet kā cilvēks var būt bez pilsonības? Es domāju, visi bērni, kas dzimis Latvijā, ir jābūt pilsoņiem. Tāpēc, kad ja vecāki ir izvēlējušies šo valsti par savu dzīves vietu, tad kāpēc, lai bērnam ir vajadzīga pilsonība? Kāpēc Latvijas labējie politiskie spēki baidās tā par savu tautu? Kāpēc šajos bērnos, kas arī dzimuši Latvijā, viņi redz draudus? Visdrīzāk viņiem politiski ir ļoti izdevīgi eksploatēt šo mītu un teikt, paskatieties nepilsoņi, viņi ir Latvijas valsts ienaidnieki, viņi strādā pret Latvijas valsts interesēm, kas, mēs labi zinām, neatbilst patiesībai. Diemžēl Latvijas Saeimā neparādīja politisku gribu, diemžēl es atkārtošos. Diemžēl Latvijas deputāti, vismaz to vairākums, ir nobijušies no 52 bērniem, kuri ir piedzimuši pagājušā gada. Tieši par šiem bērniem runāja valsts prezidents Raimonds Vējonis. Viņš jau nerunāja par nulles variantu visiem nepilsoņiem. Un diemžēl Saeimai pagaidām nepietiek drosmas, bet es esmu optimists. Agri vai vēlu šis jautājums būs jāatrisinā, agri vai vēlu nepilsoņu status. Tam vispār nav jābūt Latvijas politiskajā diskursā. Un es esmu pārliecināts, ka mūsu petīcijā, mūsu lūgumrakstā Eiropas parlamenta arī strādā šajā virzienā. Andrejs Momikins atzīmē, ka šī jautājuma izskatīšana notiek ne tik ātri, kā vēlētos, tomēr jau šobrīd var runāt par zināmiem rezultātiem. Šogad jūnijā mums bija divu komiteju noklausīšanās par nepilsoņu statusu vispār Eiropas Savienībā, un es ceru, ka šī gada decembrī vai nākamā gada janvārī lūgumrakstu vai petīciju komiteja atsevišķi skatīs mūsu lūgumrakstu attiecīgas komitejas sēdē. Cerēsim uz panākumiem.